Labrīt. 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 Kaspar, jūs fonda speciālisti strādā tiešām ar ģimenēm un redz diendienā to viedierīču klātbūtni arī riskus. Kāda novērotā aina ir? Vai tas kļūst vairāk simptomātiski, aizvien plašāk ienāk, vai nu, apmēram jau kā bija? Sarežģīti ir tā aina, ja godīgi jāteic. Mēs strādājam tiešām ar daudz ģimenēm, un mēs esam novērojuši, ka mazais brālis Covid ir tas blēdis. Vēl vairāk tas blēdis. Jo tajā laikā, nu, protams, mēs bijām spiest mācīties attālināt, bijām viedierīcais ierauti, bet tas ir tā ļoti pāraudzis, ka mēs īsti to bērnu tā vienkārši izraut no ekrāna pat īsti nevaram. Un tas prasa vairākus mēnešus, lai mēs atradinātu, lai mēs spētu viņam parādīt to savus tiķus vai niķus, ko mēs ar viņu gribam paveikt. Un es vienmēr esmu sacījis, ka tas kopā pavadītais laiks ir ļoti, gribas teikt, šausmīgi, ļoti vajadzīgs gan man kā vecākam, gan arī bērnam, kurš aug. Jo nu, man arī mājās ir divas dāmas. Es lieku rokas sirds, tad, kad es neesmu mājās, un tad, kad mūsu ģimenes skrien savos darbos, es zinu, ka tur, kas tur notiek. Bet es neesmu tas tēvs, kurš ir ierobežojis viedierīču lietošanu, piemēram, tur stundu dienā vai limitējis. Jo arī šis nav, manuprāt, pareizais solis, kā to darīt, jo... Tur vajag ar piemēru, ar darbošanos droši vien kopā, nevis ar mēs visu varam šajā pasaulē, bet vai tas ir pareizais? Tāpēc mēs aicinām ar šo kampaņu kopā ar draugiem, rādi stiķus, un mums ir tātad stiķi.lv mājaslapā, arī Latvijas bērnu atbalsta fondā, weblapā varat sekot līdzi un skatīties, ir izaicinājumi. Kas tad gal galā ir jāizdara? Vajag pamēģināt. Nu, līdz tiķiešiem mēs arī tiksim, bet es drusku vēl pašķitinot šo tematu, arī Aldim gribos pavaicāt, nu, ekrāns. Nu, visur viņi mums te ir, te lūk, te visapkārt, tu pasties, cik daudz apkārt. Nu, un tad, liekas, nu, varbūt tādā laikā augam, aizvien vairāk to ekrānu ir, bija, būs. Ko tas īsti nodara tādā psiho, emocionālā vai attiecību līmenī? Kur tas risks? Jā, ārkārtīgi svarīgs jautājums, ko tas nodara, un, protams, ka tās atbildes mēs varam atrast pētījumos. Jā, paturpinot Kasparu iesākto par to, ka viņam ir dāmas mājās, man šobrīd ir mazdēliņš, kuram nav vēl gadiņš, un droši vien arī ir aktuāls tas jautājums, nu, kas tad notiks ar mūsu bērniem, ja viņi būs pie ekrāniem. Un šīs atbildes tiek rastas, šobrīd ir rezultāti tikko svaiga publikācija Džamā, kur ir tiešām pētīti ļoti mazi bērniņi līdz viena gada vecumam, kuri ir pavadījuši un salīdzinoši pavadījuši lielu laiku pie ekrāna. Un ir skatītas sekas, attīstības sekas pēc 2 un 4 gadiem, kad viņi ir sasnieguši 2 un 4 gadu vecumu. Un jāsaka, ka tas secinājums ir nu, tāds biedējošs, cieš saziņas prasmes, jā, un cieš arī grūtību pārvarēšanas prasmes. Tā ka tas ir fiksēts, to var izmērīt, jā, un ņemot vērā šīs konsekvences ir ārkārtīgi svarīgi saprast, kā mēs varam, atkal un varbūt kārtējo reizi mainīt šo paradigmu, jā, par ko Kaspars runāja, ka nu, Covid mūs tā kā piespieda mainīt savus paradumus. Un kādas mums ir tagad iespējas varbūt tikt drusciņi tā kā atpakaļ projām no zilajiem ekrāniem. Bet ja mēs runājam par šiem iespējamiem veidiem, vēl bez trikiem, bet tādiem vienkāršākiem, varbūt Kaspars minēja, viņam nav dāmām uzlikt limiti, maniem jauniešiem ir limiti. Kā labāk rīkoties? Jā limitiem, nē limitiem? Runājam, stāstam, atstājam visu bērnu ziņā, pašiem izvēlēties, kad viņi ir gatavi piecelties un nolikt šos ekrānus malā. Ja, nu, droši vien, ka varētu palīdzēt arī sekošana rekomendācijām, un rekomendācijas, jāsaka, mums tiešām ir ļoti labas, un es ceru, ka arī daudz esam lasījuši un zinām, par ko iet runa, gan attiecībā par laiku, attiecībā par saturu, attiecībā par mērķiem, kādiem varbūt būtu jābūt, jā, un vadlīnijas runā, ka būtu ārkārtīgi svarīgi tomēr, lai šī laika pavadīšana ir jēgpilna, jā, lai nu, tā nodarbe ir ar kādu konkrētu mērķi, labu saturu piepildīt, un tad jau tie līdzekļi attaisno tos mērķus. Bet ja mēs paskatāmies uz statistiku, uz Norstat aptauju, kas bija tagad tikko augustā, un tika aptaujāti vairāk kā 700 vecāki visās vecuma grupās, visā Latvijā, visos reģionos, tad jāsaka, ka skaitļi ir diezgan nu, tādi bēdīgi, biedējoši pat, ja, attiecībā uz laiku, ko bērni pavada pie ekrāniem. Tad tas laiks atbilst tikai 18% gadījumu, atbilst mūsu priekšstatam, nu, atkarībā no vecuma grupas, cik tad vajadzētu būt pie ekrāniem. Cik tad vajadzētu? Es pirms jūs tālāk iztāstāt aptaujas datus, jā, ir kaut kāds tad rekomendācijas jā, laiks? Jā, rekomendācijas ir ļoti konkrētas. Līdz 2 gadu vecumam laiks ir 0. No 2 līdz 4 gadiem tā varētu būt 1 stunda.
Un no 5 līdz 17 gadiem 2 stundas brīvā laika, ekrāna laika. Jā, bet tas tā tad ir ne tikai telefons, bet visi ekrāni kopā? Tas ir neskaitot mācības. Jā, tie ir visi ekrāni, neskaitot mācības. Nu, tas tiek tā kā rekomendēts no Pasaules veselības organizācijas un tiek uzskatīts par to veselīgo laiku. Nu, un cik tad daudz, kurās vecumgrupās mēs šaujam pārstrību? Ko tad rādā? Nu, mēs šaujam īstenībā praktiski visās. Jā, un 60% nu, pēc vecāku novērojuma, 60% gadījumu viņu bērnu šis laiks neatbilst rekomendācijām. Tas ir ārkārtīgi liels procents. 60%. Tas, ja viņi novēro, varbūt viņi nezina, jā. Cik vēl tas bērns lieto kaut ko, ja viņš tur, tos limites neuzliek un neizsako. Absolūti piekrītu, jā, varbūt, ka šie dati būtu savādāki, ja būtu bērni aptaujāti, jā, bet šis ir pēc vecāku novērojumiem. Nu, ticēsim vecākiem, jā. Par saturu, tikai 46% kontrolē saturu. Ja? Lieliski tie piemēri, kuri jūs sakat, jā, mēs labi zinām, mums ir arī iespējas to darīt, jā, bet, protams, ja tas netiek darīts, vairāk kā 50% tas netiek darīts, tad droši vien arī parādās riski, nu, ka šis saturs varētu būt neatbilstošs noteiktam vecumam vai vispār bērniem. Ja? Un vēl par mērķiem interesanti, ja? Kad lielākā daļa tomēr šos ekrānus lieto, 44% lieto izklaidē, un uz šo jautājumu atbildē arī vecāki. Un vecākiem tas lielais procents ir citā, jā, tas ir sociālos tīklos. Tātad, nu, mēs saprotam, ka mūsu bērnu vecāki 46% laika pavada sociālos tīklos. Tas tā arī ļoti interesanti, ja mēs salīdzinām, jā, kā tas ir bērniem vecākiem un Kāpēc tam ar to tik galā? Kā sadarboties? Kaspars gribēja vēl tā īsi varbūt pajautāt, kā ar tiem vecākiem, vai mēs esam gatavi mainīties? Jā. Tos stiķus paši izspēlēt, nevis parādīt, nu, kopā paskatāmies. Nu, grūti tas stiķiem arī ekrānā jāskatās, ir paskatās stiķi LV. Nu, tas ir uzdevums. Tad, tas ir tad, pieņemsim to, ka tas ir skolas darbs. Stiķi ir dažādi, mēs varam uzzīmēt leli, tad pēc tam to kopā izkrāsot. Vienalga, stiķi ir visdažādākie. Bet es vienkārši atgriežoties pie tās tā ātri par savu pieredzi, par savām meitenēm, centos norādīt konkrēti, kad telefons ir konkrētā laikā jānoliek un mēs ejam gulēt. Protams, ka tad mana pusaudze pēkšņi uztaisīt rādrīt ralalā, un mums bija liels pārunas, kur tiešām mana pusaudze lūdza to, lai es vienīgais, lai ko es neņem nost, tas ir telefons. Un mums bija noruna. Mēs laikus ceļamies, man nav nekāda problēma no rīta, mēs mācāmies, mums ir brīnišķīgi rezultāti. Viss notiek. Man nav iemesla šobrīd viņu izraut no tā ekrāna tādā veidā, jo tur visi jaunatni šobrīd burzējas. Es vairāk domāju par to segmentu, kas ir pie mums no 4 līdz 6 un no 6 līdz 9 gadi. Tas agrīnais posms neielaist to tik tālu, ka mēs nespējam vai socializēties, un tad mums ir jāstrādā ar šīm sekām. Mēs vairāk kā 100 ģimenes satiekam katru gadu. Jau 5. Gadu mēs kopā ar pašvaldību strādājam, kur bērni nespēja iekļauties sabiedrībā. Un atnākot mājās, iespējams, pasaka nevis labdien vecākiem, bet klusējot iet un trīs pasaka labdien kādam ekrānam. Un garām paiet. Neman, ka es esmu atnācis mājās. Tas tiešām būtu traģiski. Paldies par šīs problēmas aktualizēšanu vēlreiz un par kampaņu. Rādi bērnam stiķus, ne telefonu, kas ar šodien sākas. Es domāju, par to mēs dziedēsim vēl un vēl. Iespējams, ar iesaistīsimies stiķi LV. Dažādas var atrast stiķus, knifus, fīčas, dažādas izmantošos slenga vārdus un paldies, vairāk nekā telefonu. Paldies.